Labdien! Ir 1. septembra 2020. Gads, un es šodien atrodos Pludmalē, kur daļa Latvijas leļu teātra aktieru veido izrādi. Tas ir jautājums? Man jākomentē? Kāds ir jautājums? Mēs šodien šeit ieradāmies, lai būtu Jūrmalā, man teica. Lai es atbraucu, un es ierados, un es paņēmu līdzi piepušamā matraci. Es piepūtīsim matraci. Man ļoti patīk ceļot, jo īpaši ar kuģiem. Un tāpēc mēs esam nolēmuši plostot pāri jūrai uz ārzemēm. Tas būs skaisti. Es varu pastāstīt. Jautājums kāds ir. Ko jūs gribat zināt? Es nevaru sagaidīt.